Gan Printful, gan Printify ir Latvijas tehnoloģiju uzņēmumi. Piedāvā apdrukas un citus ražošanas ārpakalpojumus interneta veikaliem visā pasaulē. Printful kļuva par pirmo tā saukto Latvijas vienredzi. Tāds tituls piešķirts, kad uzņēmuma vērtība sasniedza 1 miljārdu ASV dolāru. Arī Printify bija veiksmīgs, piemēram, Printify pārnam apgrozīs teju 30 miljonus eiro. Abiem pakalpojumu klases līdzīgs, bet ar atšķirībām klientu lokā. Abiem saknes dzītas Latvijā un spārni izplasti Amerikā. Bet, lai lidotu augstāk, jākļūst par vienu uzņēmumu. Abi uzņēmumi saglabās savus pašreizējos zīmolus. Apvienošanas mērķis nav optimizēt uzņēmumu darbību un atlaist darbiniekus. Tajā pašā laikā esot lietas, par kurām pirms apvienošanās paveikta, vēl nevarot pilnībā stāstīt. Uzņēmumu pārstāvi stāsta, ka abi zīmoli pēc apvienošanas varēs piedāvāt lielāku produktu klāstu un geogrāfisko pārklājumu. Svarīgi uzsvērt, ka abi uzņēmumi šodien ir aptuveni vienāda izmēra. Abi turpina augt, abi ir pelnoši. Šī sadarbība sākās no spēka pozīcijām, kas nozīmē, ka varam kļūt par īstiem partneriem. Darbinieki gan pauduši bažas, ka darba vietas varētu samazināt. Pārstāvji mierina norādot, ka mērķis ir attīstīties un augt, nevis optimizēt darbību. Apvienotajā uzņēmumā strādās teju 2000 darbinieku, teju 1000 strādās Rīgā. Ne tikai biroji, bet arī ražotnes šeit turpinā šo darbu. Mērķis šai apvienošanās ir izaugsmas iespējas, ko tā mums dod. Taču mēs arī bijām atklāti, ka jebkurā gadījumā kompānijām apvienojoties ir jārada jauna kompānija. Un tas nozīmē, ka organizatoriskā struktūra mainīsies un mēs uzsāksim šo struktūrēšanu no jauna. Abi uzņēmumi strādājuši ar peļņu, bet domājot par attīstību, bijuši punkti, kuri sasniedzami tikai kopā. Piemēram, kotēšanās biržā. Tā ir opcija, kas mums būs. Kāda abiem uzņēmumiem līdz šim nav bijusi, vismaz nevienlaikus. Es domāju, ka tā kļūs par iespēju, bet lai būtu skaidrība, tā nav mūsu prioritāte. Ja tās būs sekas mūsu panākumiem, būtu lieliski. Vēl gan pirms apvienošanas pabeigšanas uzņēmumi nevar runāt pilnīgi atklāti, jo abi darbojas vienā jomā. Tabū temati ir pakalpojumu cenas un tirdzniecības stratēģijas. Uzņēmumi ir reģistrēti gan šeit, gan Amerikā. Pērn Printful Latvijā reģistrēja 6,5 miljonu peļņu, bet Printify 1,1 miljonu peļņu. Dāvids Frenenfalds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.